Kopā ar tevi Radio Marija Latvija. Bet eņģelis Marijai sacīja: Nebīsties, Marija, jo tu esi atradusi žēlstību pie Dieva. Lūk, tu kļūsi grūta miesās un dzemdēsi dēlu, un nosauksi viņu vārdā Jēzus. Un viņš būs liels un sauksies visaugstākā dēls. Un Dievs Kungs dos viņam tēva Dāvida troni, un viņš valdīs pār Jēkaba namu mūžīgi. Un viņa valstībai nebūs gala. Lukasa evaņģēlijas 1. Nodaļa no 30. Līdz 33. Pantam. Radio Marija Latvija komanda tev novēl skaistu un svētīgu šo Ziemassvētku laiku. Slavēts Kristus, Radio Marija Latvija klausītāji, šodien ir 26. Decembris, 2. Ziemassvētki, un pulkstens mums studijā rāda 10:05. Kopā ar tevi šajā rītā ēterā esmu es, Aija Avotiņa, un divi mūsu radiostacijas brīvprātīgie. Tad es pat jūs nestādīšu priekšā, ceru, ka jums jau ir amats rokā un vārdu nododu jums. Labrīt, dārgie radio Marija klausītāji, lai tev slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi slavēts. Priecīgus Kristus piedzimšanas svētkus un prieks šodien būt kopā ar jums studijā. Un pievienosimies Aijai, tātad es Sarmīte Šenberga un... Un es Ignārs Šenbergs. Nu, tad lai skan pirmā dziesma, apsveikuma dziesma, bet radio Marija klausītāji, nevis apsveikuma dziesma, vienkārši tāds muzikāls rīts kopā ar tevi radio klausītāji, un aicinām arī tevi zvanīt pēc kāda brītiņa mums, un varbūt jūs varat Sarmītei palūkt kādu Ziemassvētku dziesmu nodziedāt, mums ten dziesmu grāmata ir priekšā, vārdi arī priekšā, ja būs iespēja, centīsimies to izdarīt, man ir šāda dziesmu grāmata, vai arī varbūt jūs varat piezinīt mums un kādu savu mīļāko Ziemassvētku dzejoli noskaitīt, jā, mēs varam kopā arī ēterā palūkt. Tā kā šis ēters pieder gan mums šeit studijā, gan arī tev radio klausītāji otrā pusē. Bet nu, lai skan tad pirmā dziesma. Lai skan pirmā dziesma, kas saucas Eņģeļa vēsts. Reiz kāniem lopus sargājot, liels brīnums notika. Ar vēstī nāca eņģēlis, un spožum staroja, un spožum staroja. Jēl nebīstieties, teica viņš, uz kāniem pārsteigtiem. Es prieku pasludinu jums un visiem cilvēkiem, un visiem cilvēkiem. Jo šodien jūsu pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir no Dieva sūtītājs, Kungs Kristus mūžīgais, Kungs Kristus mūžīgais. Lai gods ir Dievam augstībā, un miers tieks lūdināts, no debesīm pār pasauli, un cilvēkiem labs prāts, un cilvēkiem labs prāts. Lai gods ir Dievam augstībā, un miers tieks lūdināts, no debesīm pār pasauli, un cilvēkiem labs prāts, un cilvēkiem labs prāts. Paldies, paldies tev par šo dziesmu, vai tu arī vari klausītājiem pateikt, kas ir komponists, šīs dziesmas komponists? Šīs dziesmas komponists ir viens brīnišķīgs komponists, Eriks Ešenvalds, un
tā mūsu repertoārā pavisam tāda jauna dziesma, bet ļoti skaista. Jā, atceros, kad pirms kādiem diviem gadiem mums Siguldas Katoļu baznīcā bija Ziemassvētku divkalpojums, un pirmo reizi šo dziesmu dzirdēju, kad viņi dziedāja Jānis Kuršēvs. Un arī uz ģitāras un iekrita sirdī. Tāds Ziemassvētku miers. Jā, bet radio klausītāji, tad aicinu tevi arī zvanīt un piepildīt, piedalīties šajā svētku koncertā, to ar saviem vārdiem, ar savu dzeju, varbūt ar kādu skaistu Ziemassvētku notikumu, bet tad lai skan dziesma, kamēr mēs gaidām tavu zvanu. Dziesma saucas par mazo ciemu ielejā. Par mazo ciemu ielejā, līdz vaikšņu rāmais velds, un klusās ielās būdiņās, šķiet mierim templis celts. Bet pāri klusām klājumam, os gaišums neredzēts. Te smelties spēku grūtumam, būs ļaudīm novēlēts. Par zemēm jūrām pilsētām, slīdījāvā gārs tik lūs. Neats, ko manā ausīs dzird, tik jausmās nodreb sirds. Par mazo ciemu ielējā, līdz gaišums neredzēts. Šī gaismā dieva sūtītā, reiz visus apspīdēs. Par mazo ciemu ielējā, līdz gaišums neredzēts. Šī gaismā dieva sūtītā, reiz visus apspīdēs. Jā, radio klausītājs atgādināšu arī tāluruņa numuru un arī numuru, uz kuru tu vari sūtīt savu īziņu. Tātad tāluruņas tāluruņa numurs zvanam ir 67969131, bet īziņu tu vari sūtīt uz tāluruņa numuru 266-77-272. Bet es tad varbūt iesākšu šo stundu. Pulkstens mums šeit studijā rāda 10 un 12 minūtes. Es ceru, ka jūs esat jau pamodušies un varat kopā ar mums svinēt otros Ziemassvētkus. Un varbūt jums tiešām ir azotē kāds skaists Ziemassvētku dzejolis, ar ko jūs gribētu padalīties ar citiem radioklausītājiem, tad es jūs iedrošinu zvanīt, un tad es sākšu šo, atklāšu šo stundu ar savu dzejoli, nevis ar savu, šo man atsūtīja vakar, kā apsveikumu Ziemassvētkos radio brīvprātīgais Rimants, un tad atļaušos jums to arī nolasīt, un šī Ziemassvētku dzejoļu autore ir Marta Bārbele. Un tā nosaukums ir Ziemassvētku gaisma. Atveriet, atveriet sirdis, atveriet gaismai gan visu svētuma zvani, lielajam brīnumam skan, noglāsta katru sētu svētību taciņām dod, katram savs zvaigznes stariņš šonakt ir jāatrod. Jānis kā cerību svece, kuru vējš nenopūš, bagāts garā un stiprs, lai elpo cilvēku mūš. Nu tad dziesma. Kamēr vēl tāda agra rīta stunda, viena tāda skaista šūpļa dziesma bērniņam Jēzum. –
dievišķīgais bērniņ piedzīmi tu, sīlītē tāds māziņš guli tu. Jēzu, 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 guli mazais bērniņ klusi tu. Jēzu, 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 guli mazais bērniņ klusi tu. Debes vaikšņu mirdzumu atnesi tu, mīlestību pasaulē ienesi tu. Jēzu, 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 tevi mazo bērni noglāstu. Jēzu, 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 tevi mazo bērni noglāstu. Dievišķīgais bērniņ piedzīmi tu, sīlītē tāds māziņš guli tu. Jēzu, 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 guli mazais bērniņ klusi tu. Jēzu, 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 guli mazais bērni, klusi tu. Sarmīt, kas tev ir Ziemassvētki? Vai, nu, vai tu no bērnības esi svinējis šo svētkus? Kāds ir tavs atmiņas? Jā, man liekas, ka Radio Marija jau arī daudzas liecības izskanējušas, kā bija Ziemassvētki viņu bērnībā, klausītāju dalījušie savos stāstos un arī brīvprātīgie, un esam dzirdējusi. Un, ja man bet jās, tev ir savs stāsts. Man ir savs stāsts, man ir tāds īpašs stāsts, pie kur es kaut kā šogad īpaši piedomāju. Tad, kad mums bija klasē, es strādāju skolā, un mums klasē bija pēdējā skolas diena, liecību izsniegšanas diena. Un es neviļus atcerējos, kā mums notika šie pasākumi, bet šogad mēs klasē sākām šo pasākumu, šo stundu ar klusenakts, svētenakts. Un tad es atcerējos, ka manā bērnībā šo dziesmu vispār nedziedāja, nekur nedziedāja, ne radio skanēja, ne, nu, vispār nedrīkstēja dziedāt, un tagad to var darīt brīvi un ar prieku, un un jā, tas tāds salīdzinājums, jā, un tāpēc varbūt man tā klusa nakts, svēta nakts kaut kā tā liekas, nu pilnīgi cits laiks ir pienācis, un kad droši var izpaust un parādīt savu ticību arī dziesmā. Tev ir kādas Ziemassvētku atmiņas? Ziemassvētku no bērnības? Jā, nu... Kongan, patiesībā es vakar par šo pārdomāju, mēs vienmēr atceramies par Ziemassvētkiem, kā mēs esam to sagaidījuši bērnībā, jā, vai ir svinēts, bet labi, es tev pavaicāju, tad es noteikti gribēju šādi, bet arī tagad, ko tev Ziemassvētki nozīmē? Nu, es atceros, ka bērnībā mums vispār tāda Ziemassvētki nebija, mums bija tikai jaunais gads, un ja Ziemassvētki iekrita sestdienā, svētdienā, tad tas bija skaisti, bet ja tas iekrita kādā darba dienā, tad, protams, 9:00 bija stundas, Un mēs tā, kāds bariņš tur tādu aktīvāko bērnu, tādu, kur vecāki vedos baznīcu, un mēs tā pakluso gājām no rīta, un es vēl dziedāju baznīcas korī, un es skatos, jau pulkstenis tuvojas, jau pusdeviņi, jau tūlītās pusdeviņi, un zinu, ka es kavēšu pirmo stundu, un parasti es arī nokavēju to pirmo stundu, un man tajā nedēļā vienmēr bija dienas grāmatā uzvedība neapmierinoša. Mums vērtēja gan uzvedību, gan uzcītību. Uzcītība man bija priekšzīmība, bet uzvedība bija neapmierinoša. Un tas tikai tāpēc, ka no rīta bija svētajā misē. Jā, tāda samaksa par mīsas apmeklējumu, bet tas man absolūti nepārsteidza un nesatrauca, un man pat bija prieks, ka neapmierinoša uzmedība tieši dēļ, ticības dēļ, jā.
Tātad tu arī zināji, kādai tu baznīcā ej un ko nozīmē šie svētki. Jā, jā. Ar to vajadzēja rēķināties, un tas nebija nekāds vairs pārsteigums, ja tas tā lieldienās un vispār svētku dienās, un ja svētdienā tu biji baznīcā, tad tev izsauca līnijas priekšā un teica, tā, tu esi bijusi baznīcā, pionieris tā nedrīkst darīt, vai oktobrens tā nedrīkst darīt. Ko tev klases bērni, tu esi sākuma skolotāji, ko viņi saka, kas ir Ziemassvētki, vai tev ir sanāca viņiem? Nu, tā kaut vai starpbrīžos parunājot vai kādā stundā. Labi, pacelsim mums. Pacelsim, jā. Jā. Viktorija, priecīgu Ziemassvētkus. Halo. Paldies. Jā, paldies. Jums visiem, kas tur ir tagad un raidāt mums, un mēs klausāmies šīs skaistās dziesmas. Sirsnīgi sveiciens Sarmītei, tiešām no manis. Un es ļoti, ļoti lūdzu atcerēdamās savu bērnību, savu krustmāti, kas dziedāja baznīcas korī mazajā Latgales baznīciņā. Es biju pavisam maziņa. Krustmātei bija skaista balss, bet es gribētu, lai šodien šo skaisto dziesmu klusa nakts, svēta nakts, Sarmīti, jūs varētu arī nodziedāt, tāpēc, ka mana māsiņa pašlaik ir. Jūs droši vien viņu pēc vārda varētu zināt. Ir slimnīcā un viņa pati dziedāja mēs atvienu laikā, kad mēs nevarējām atklāti svinēt Ziemassvētkus. Mēs tomēr dziedājam un māsa dziedāja arī šo dziesmu klusa nakti, svēta nakti. Man jau tā balss nebija tik laba kā viņai. Mīļš, paldies! Paldies vēlreiz. Skaistas svētkus jums visiem. Un lai tiem slimniekiem, kas guļ slimnīcās visā Latvijā un klausās, lai paliek arī ap sirdi, lai atveras sirds mīlestībai pret Dievu un lai pret visiem saviem cilvēkiem un līdz cilvēkiem. Paldies vēlreiz, Viktorija. Paldies, Viktorija. Paldies par šiem skaistiem, svētīgajiem vārdiem. Es tā sapratu, ka mēs laikam esam varbūt no vienas puses, ja jau Latgale, vismaz tāds vienojošais moments. Paldies un sirdsnīgus sveicienus sūtam arī tiem, kas ir slimnīcā, lai eņģelis pieskaras un ielīgsmu un iepriecē. Jā, paldies, paldies, paldies. Paldies. Klusa nakts, svētā nakts, visi dus nomodā. Vēl ir Jāzeps un Mārija, kūti Dāvidā pilsētā. Jēzus ilītē dūs, Jēzus ilītē dūs. Klusā nakts, svētā nakts, ganījām Dievs novēl pats. Sirdēt eņģeļu slāvējām, tuvu tālu skandinām. Kristus glābēs ir klāt, Kristus glābēs ir klāt. Klusā nakts, svētā nakts, Dieva dāvs, tava hāds. Mirds mums Dievišķā skaidrībā, nu ir dvēsele pestītā. Jo tu dzemis par mūs,
jo tu dzīvis par mums. Paldies jums, un tad, lai pirms mēs turpinām sarunu par taviem skolēniem, nu tad tāds dzejolīts. Jā. Sniegpārsliņu zābakos, piparkūku mētelītī, mazliet smaršodams pēc krusnagliņām un zeltainā vaska, šur brien klusais Ziemassvētku brīnums. Sarmīte, tad ko tad tavi bērni, tavi skolēni saka par Ziemassvētkiem? Mani skolēni ir ļoti, ļoti noslogoti šajā Ziemassvētku laikā. Un kas viņiem ir Ziemassvētki? Viņiem ir nu, tādi, par cik viņi ir dziedošie bērni, un viņi koros dzied, un kori uzstājas dažādos pasākumos, un mūsu zēnu koris arī vienu dienu, viņi ir Ventspilī, vienu dienu viņi brauc uz Rēzekni, un nākamajā dienā viņi ir Cēsīs, un nu, kā jau zēnu koris, un ļoti, ļoti, bet tas, es skatos ar kādu prieku viņi to dara, un tas ir, man liekas, pats galvenais. Jā, tad varbūt šo dziesmu es armīti mums iepriekšējā zvanītāja veltīja iepriekšējo dziesmu savai māsai, tad es šo dziesmu gribētu veltīt Irēnai, kas ir kas dzīvo Siguldā un arī dzied Siguldā parasti svētās misēs. Viņa ir kundze gados un arī viņa pagājušnedēļ nokļuva slimnīcā un es zinu, ka viņa klausās Radio Mariju, neesmu pārliecināta, vai tas ir šis brīdis, bet jā, nu, Irēna, tu klausies mūsu dzirdi, tad lai šī dziesma skan tev. Un šī dziesma vairāk izvēle bija tā, nu, tāpēc, ka mēs tā iesākam runāt par bērniem, par skolu, un bērniem jau ir svarīgi sveces un pīrāgu smarža, un viss tas skaistais, viss tas, kas ārējās tās zīmes, kas mums liecina par Ziemassvētkiem, un tad lai viena tāda nedaudz tāda skaista dziesma. Zvani un sveces un pīrāgu smaržā, galdauti balti un eglītē mirds. Ārā aizlūgā mirds debesī svaigznī, starojot gaismu tik silta kā sirds. Ārā aizlūgā mirds debesī svaigznī, starojot gaismu tik silta kā sirds. Zvani un sveces ar dīvainu liesmu, galdi ir klāti, ir putra un sirds. Klusīdzi bērniņi Marijas dziesmu, pasaulī šajā ir iztājies miers. Klusīdzi bērniņi Marijas dziesmu, pasaulī šajā ir iztājies miers. Zvani un sveces un pīrāgu smaržā, pasauli tīra un balta kā sniegs. Zvani un sveces un eglīte saļā, latviešā Ziemassvētku mīļums un prieks. Zvani un sveces un eglīte saļā, latviešā Ziemassvētku mīļums un prieks. Zvani un sveces šo pasauli sargā, mūdinot dziesmas, kas dvēselē skan. Sasildot sirsniņa ziemelī bargā, palīdzot brīnumu ieraudzīt man. Sasildot sirsniņa ziemelī bargā, palīdzot brīnumu ieraudzīt man. Zvani un sveces ir latviešā dabā, katram šai brīdī ir kaut kas kāds dots. Latvietes dziesmu un siltumu glabā, zvani un sveces ir latviešā gods. Latvietes dziesmu un siltumu glabā, zvani un sveces ir latviešā gods. Tauta, kas staigā tumsībā, ieraudzīs spožu gaismu.
pār tiem, kas dzīvo nāves sēnas zemē, atmirdzēs gaisma. Tu vairosi tautu, tu tai dosi lielu prieku, tā priecāsies tavā priekšā. Isaija grāmatas 9. Nodaļa no 1. Līdz 2. Pantam. Lai tev miera, mīlestības, prieka un gaismas pilns šis Ziemassvētku laiks. Jā, Radio Marija Latvija klausītāji, mēs atkal esam atpakaļ studijā un kopā ar tevi šajā rītā otrajos Ziemassvētkos esmu Esaija Avotiņa un mūsu radio brīvprātīgie Sarmīte Šenberga un Regnārs Šenbergs, bet mums ir zvanītājs. Jā, halo! Nu, Kristus ir piedzimis. Patiesi piedzimis. Priecīgu Ziemassvētkus. Jā, lai Ziemassvēti ienes mieru un gaismu katrā ģimenē, lai jaunais gad tik vienam nes tikai labas pārmaiņas, lai katrā mājā valda labklājība un veselība, un veselību visiem priecīgus gaišus Ziemassvētkus un visiem ir Radio Marija klausītājiem, visiem zvanītājiem brīvprātīgajiem un visiem jums dziedātājs mīļos meitenis un visiem, lai veselība galvenais, lai veselība mums visiem būtu, lai miers pasaulē valdītu mūsu ģimenēs un mājās un pasaulē, lai būtu miers. Tad jau būs, viss būs labi. Paldies tev, Valentīna, ka tu mums zvani un es ceru, ka tu arī iedrošini citus klausītājs mums piezvanītu un tad kādu vēlējumu pateikt vai arī savu mīļāko Ziemassvētku dzejoli noskaitīt ēterā telefonā, radio ēteru otrā pusē. Jā, mēs par to ļoti priecātos. Tāpat kā priecājamies arī par tavu zvanu, kas jau diezgan, labi, varbūt nav ļoti agri, jau mēs tojamies pusdienas laikam, bet kā esi kopā ar mums. Es jau dzīvo ar jums, un es jau viena pati dzīvo, un tad man ir radio Marija, tā ir lielā ģimene mana, un es jau visu laiku ar to tikai jūs mani priecējat, un uzturat pie dzīvības. Nu, es jau gados vairs dzējolīšu vairs tādi man, nenāk vairs. Bet tev vienmēr ir labi vārdi, ko mums pateikt. Paldies tev. Tādi stiprinoši un labi vārdi. Paldies tev. Paldies jums, ka jūs tādas esat, lai jums veselība un lai nepietrūkst jums spēka un visi izturības, lai mums. Paldies visiem brīvprātīgajiem klausītājiem. Un sveicīt Latgalīšiem visiem, Latgalīši priecīgu Ziemassvētkus visiem. Priecīgus. Es ceru. Labi. Jā. Un tad, lai nākamā dziesmā skan tev, Valentīnu, un arī visiem tiem klausītājiem, kuriem šī dziesma ļoti patīk. Bet nebūs latgaliski. Nu, tas nekas es piemu. Es jau tagad nedzīvoju latgalīs, tajam piemu. Paldies. Bet patiekami ir latgalīšu dzirdēt. Patiekami dzirdēt. Paldies par zvanu. Atā. Domās varam pārcelties uz Betlēmi, kā izskatījās Ziemassvētku laiks tajā senajā pagātnē. Tu mazā klusā Betlēme, uz tevi domas liet, bet šonakt visā pasaulē par tevi gaismas piet. Šai gaismā brīnišķīga, kas tumsās varu lauž, dzīst rētās atplauks cerība, sirds jaunu dienu jauž. Šai naktī Kristus piedzīmis, to drēbēs draudzes veids, kā bērniņš viņš ir atnācis pie tiem, kas Dievu teic. Virsēmēs ienaids rīmis un cilvēkiem labs prāts, jo Dievā dēls ir atnācis, kas sen bija slūdināts. Lai
katrā sirdī gaiši skan šīs dienas svētku vēsts. Dievs piedevis ir tev un man ir grēku paredzēst. Lai slavā tam, kas nācis no debes augstumiem, kā cilvēks šeit starp cilvēkiem, lai mieru nestupiem. Tu mazā klusā Betlēmē, uz tevi domas liet. Redz šonakt visā pasaulē, tur Kristu zvaigznes piet. Kaut nakts vēl liekas gara, aiz tumsās dienā aust. Dievs visus mūs ir mīlējis, ej viņa slavu paust. Turpinam mūsu rīta cēlienu, tādu Ziemassvētku rīta cēlienu ar Ziemassvētku dziesmām, un mums ir kāds zvans. Jā, tulīt. Halo! Labrīt, lai slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi slavēts! Jā, zvanu jums Ginta no Siguldas. Paldies, labrīt, Ginta! Labrīt, gribu apsveikt tētījos Ziemassvētkos visus cilvēkus. Īpaši savu mīļo Siguldas draudzi un savas dzīves tādu ļoti uzticamu ceļabiedru Radio Marijas kolektīvu. Un tieši šajā rītā es saņēmu apsveikumu no radiņiem no tālās Amerikas, ļoti brīnišķīgi skaista dzejolīte, kur arī nolasīšu. Eduarda pavasara dzejolis. Baltas sniega pārslas, klusi lejapslīd, klusi dieva zvaigznes, debes tālēs spīd. Kam šīs klusās pārslas, kam šīs zvaigznes mirdz, kāpēc saldas jausmas krūtīs izjūt sirds? Jēzus šodien zinis, to šis vakars teica, festītāju mīļo, sirds nu priekās veids. Gavilējiet zvani, apskaidrots ir viss. Gaiša nu ir dzīve, gaišas debes. Paldies tev, Ginta, par šo zvanu un par Ziemassvētku dzejoli, un es ceru, ka tavs zvans iedrošinās arī pārējos klausītājus, nu, kuri vēlās, protams, piezvanīt mums un padalīties ar kādām Ziemassvētku vārsmām. Paldies tev, svētīgu šo dienu. Priecīgu svētkus. Nu, tad nākamā dziesma. Es domāju, ka Gintas dzejolis ļoti sasaucās ar nākamo dziesmu, un sveiciena Gintai, sveiciena Siguldai. Un... Jaukākās vānu skaņas atnes mums Ziemassvētku laiks, eņģeļu gaviles vēstā piepildās sapnis tik maigs. Tāpat kā toreiz no Kristus bērns zimst, tāpat kā toreiz no Kristus bērns zimst, atskantes tuvu un tuvu, ienāc un nemirs lai rīst. Kamēr šī zvāni zvānā, Dieva dēls pasaulē nāk, dāvā viņš svētību visiem, gaisma šeit atspīdēt sāk. Tāpat kā toreiz mums pestītājs dzimst, tāpat kā toreiz mums pestītājs dzimst, atskatas tuvu un tālu, ienāc un nemirs laimīt. Zvāniet ilgaviļu zvāni, pasaules plašumos jūs. Slūdiniet brīnišķo vēsti, Kristus nu brālis mums būs. Tāpat kā toreiz, lai prieks ir izcimst, tāpat kā toreiz, lai prieks ir izcimst, atskantas tuvu un tālu, ienāc un nemirs, lai rimst.
tāpat kā toreiz, lai prieks sirdī simst. Tāpat kā toreiz, lai prieks sirdī simst, atskan tas tuvu un tālu, ienāc un nemirs, lai rimst. Nu tā, paldies jums par šo. Šo Ziemassvētku dziesmu es arī esmu atradusi kādas Ziemassvētku vārsmas, kuru vārdu autors ir Jānis Poruks. Es ticu, ka ir brīnumi, kas necerēti nāk, un daļu sapņu pasauli ap sevi radīt sāk. Es ticu, ka ir laimība, kas svētās liesmās mirdz, un ja tā visa nebūtu, vai justu mums tad sirds? Jānis Poruks, un šodien arī gribu sveikt kādu sev ļoti svarīgu, īpašu, dārgu, mīļu cilvēku, savu vīru, Gati Avotiņu, diekonu, precēto diekonu, un Gatim šodien ordinācijas diena, pirms, man jau šķiet, nu jau pirms 4 gadiem viņš tika ordinēts kā patstāvīgais diekons, tad sarmīt, lai nākamā apsveikuma dziesma skan viņam. Es zinu, ka viņš 12. Dienā dosies uz dievkalpojumu, bet ja nu kādi sigūldieši esat, tad paldies, ka jūs esat kopā ar mums un esat kopā ar mūsu ģimeni un arī lūdzaties par Gati, lai šis viņa kalpojums ir sveitīgs gan draudzei un arī šeit Radio Marija Latvija. Jā, Aija, paldies un sirsnīgs sveiciens diakonim Gatim, nepareizi nenosaukt vārdu. Un tiešām, lai daudz Dieva svētības un žēlastības, tāpēc mēs varbūt atkāpsimies nedaudz no Ziemassvētku dziesmas, bet tādas tāda svētības dziesma. Dievs, lai apžēlojas par mums un lai mūs svētī, viņa vaiks par mums, lai gaiši atspīt. Tavs ceļš, lai top zinām zemes virsū, Tava pestīšanā visām tautā. Lai Dievs mūs svētī, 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 lai Dievs mūs svētī. Dievs, lai apžēlojas par jums un lai jūs svētī, viņa vaiks par jums, lai gaiši atspīt. Viņa vārds, lai kļūs zinām zemes virsū, viņa pestīšanā visām tautā. Lai Dievs jūs svētī, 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 lai Dievs jūs svētī. Mīļo klausītāji, es atgādinu, ka tu arī vari zvanīt un iesaistīties šajā svētku ēterā un pievienoties mums, ja ir kāds zvans. Tūlīt pacelšu. Jā, halo. Priecīgu Ziemassvētkus. Priecīgus jums Ziemassvētkus. Paldies. Es esmu arī no Siguldas, Astrīda draudzes. Un gribu nevis Ziemassvētku dzejolīti noskaitīt, bet, nu, kā apsveikumu, es dzirdēju arī Gatim apsveikumu, un arī gribu, kā saka, lai Dieva palūk, lai Dievs palīdz Irēnai izveseļoties. Un es gribu, nu, tādu ne gluži Ziemassvētku dzejolīti noskaitīt, bet Dievs palīdzi, lai spētu mīlestību nest, kur naic. Lai nestu patiesību tur, kur maldi, lai dotu cerību, kam izmisums, un tumsā spētu gaismu atklāt, lai skumjās prastu prieku sēt,
un visu saprastu, visiem palīdzētu. Dievs palīdzi man dot, neņemt un citiem piedot, piedošanu gūt. Paldies! Lai jums visiem kolektīvam un brīvprātīgajiem būtu Dieva svētība, žēlastība un aizsardzība. Paldies, jā, paldies par zvanu, es ļoti priecājos, kad sigūdieši mani klausās un mūs klausās, bet varbūt arī, es esmu pārliecināta, kad arī no citām Latvijas vietām pašreiz cilvēki ir pie saviem radioaparātiem un dzirdu mūsu tādu dziedošo ēteru, pateicoties Sarmītei Šenbergai un viņas vīram, priecājos, ka jūs esat kopā ar mums šeit studijā, un radio klausītāji jūs parasti arī no rīta dzird, bieži dzird arī no svētajās misēs no Magdalēnas baznīcas, tas ir svētdienās pulkstens astoņos. Man šķiet, ka jūs dziedat duetā. Jā, bieži. Arī. Bieži, jā. Tad, kad pieslēgums Magdalēnas baznīcē, tad mēs dziedam. Un citreiz arī. Labi, tad lai nākamā dziesma, ja ir duka. Prieks par aktīvo Siguldes draudzi, kura ir klausās. Bet nav Magdalēna, nav. Bet mēs vakar... Magdalēnai šobrīd ir svētā mise, tāpēc viņi ir visi misē piedalās. Jā, kas arī ļoti svētīgi. Un es domāju, ja jau Sigulda klausās, tad es domāju, ir pienācis īstais laiks, Aija, arī tavu liecību, kādi tavi Ziemassvētki ir šajā gadā un ko te vispār nozīmē Ziemassvētki? Jā, man biju... Ziemassvētku vakara dievkalpojumā Siguldā pulkstens 9:00 vakarā. Nu, tā kā es arī dziedu un gan jādzīstās tagad diezgan maz sanāk tikt uz mēģinājumiem, tad smeļo spēku no iepriekšējiem resursiem. Bet man palicis atmiņā kāds mirklis ir mums baznīcā parasti tiek ienests Jēzus bērniņš, viņš tiek nolikts silītē. Un tajā laikā, tajā brīdī, kad tiek nesis šis Jēzus bērniņš, dzied klusa nakts, svēta nakts, kas arī ir mana mīļākā Ziemassvētku dziesma. Un kad tas ir noticis, tad prāvests palūdzās un pēc tam atkal ejot līdz altārim, tiek turpināta šī dziesma, klusa nakts, svēta nakts. Un pēc tam kādu brītiņu bija dažas sekundītes klusums, un mums bija atnākusi kāda ģimenīte, un viņai bija mazs bērniņš. Tāds tiešām kādi 4-5 mēneši. Un šis bērniņš ieraudājās. Un tas bija tik dabiski, kad man likās, ka Jēzus bērniņš, nu kā jau jaundzimis bērns, arī parauda. Ja, gan guļi, gan arī parauda. Un šķita, kad ir tāda dzīva Jēzus bērniņa klātbūtne baznīcā, un tas mani tieši šis pavisam tāds savā ziņā kaut kur tāds necils mirklis, bet mani ļoti sirdī uzrunāja. Un tad es padomāju par to, kad mēs piestājam pie Jēzus bērniņa, kur, nu, bieži vien baznīcās ir šīs betlēmītes un palūdzamies uz Jēzus bērniņu, un mēs zinām, ka tas ir arī reizēm raudošs mazulītis, bet mēs vēršamies pie viņa ar savām lūkšanām. Nu, kad Dievs ienāca pasaulē kā mazs bērns, kā mazs cilvēku bērns, un tas patiešām ir brīnums, un vēl kāda ļoti skaista liecība man stāstīja, meita, kad viņai draudzene ienākot baznīcā, viņi, nu, jaunieši arī zina, kur ir Betlēmīte, un tad viņi tā piet pie Jēzus un pasaka, čau Jēzu, un ejot prom, atā Jēzu. Itāļu variants. Jā, bet tas ir, tas parādat, nu, ka, nu kad Jēzus mūsu sirdī ir dzīves. Jā. Tas tāds, tas ir tas, kas man šogad tiešām šīs mazā bērna raudas kaut kā lika apzināties, ka Dievs ienāca pasaulē kā mazs bērns, un jā. Ļoti skaisti, paldies, Aija. Man arī saistās arī Ziemassvētki arī ar mūsu kopējo muzicēšanu, kādreiz Dominikāņu laikā diezgan, un varbūt mēģināsim nodziedāt vienu dziesmu, ko ir tulkojis tāvs Arturs savā laikā, un no poļu valodas arī tāda, un kas sasauksies arī ar tavu stāstu un tavu liecību, un nu tad mazais bundzinieks.
Nakts tumsā plūdā dziesmā rapapampam. Apstājās leģu priekšā rapapampam. Pārplūdā pārējum tiem rapapampam. Pie durvīm metās ceļos rapapampam, rapapampam, rapapampam. Jūnā bādzīgā kūtī rapapampam, dzimis ir bērns. Sīlītē bērniņš guļ pā rapapampam, nosālis sienā trīc pā rapapampam. Skan klusās bērno raudās rapapampam, kā atbalsts melodijā rapapampam, rapapampam, rapapampam. Maigi svētku dziesmā rapapampam, godinā to. Tumš augstī apkārt skumļi vai manā vēl. Lūk rosās svētais Jāzeps rapapampam. Marijā auklē bērnu rapapampam. Autiņos viņu ietin rapapampam, rapapampam, rapapampam. Un tikai mūsu dziesmā rapapampam. Godinā to, rapapampam, godinā to, rapapampam, godinā to. Paldies tev par šo dziesmu. Šī ir, man šķiet, otra mana mīļākā Ziemassvētku dziesma. Jā. Pat nezinu, kādēļ, bet man ļoti patīk. Mēs to dziedājam kādreiz diezgan, diezgan daudz. Jā, mums ir kāds zvans tulīt, tulīt. Jā, pacelsim. Halo. Priecīgu Ziemassvētkus. Priecīgu Ziemassvētkus. Paldies. Paldies. Es gribēju apsveikt visu Radio Marija komandu Ziemassvētkus, un es zvanu no Marijas Magdalēnas draudzes. Oho, aplausījies! Jūs ejā! Kurš putnīs agriseļu, agrisveic Radio Marija komandu. Brīnišķi. Paldies, Gunta, par zvanu. Jā, un mēs jau ar vienu rītu nodziedājām Magdalēnā. Jā. Kopā ar Regnāru. Vai tevi... Viss bija īpaša. Gunta, vai tevi ir kāds mīļākais Ziemassvētku dzejolis? Negribūt, ne ar tā situācijā tevi nostādīt, bet varbūt tev kāda lapiņa priekšā vai telefons? Man ir tikai atmiņas. Man ir ļoti liels sirdīgs atmiņas, bet tā no galvas es nenoskaisīju. Mm-hmm. Man ir atmiņas no mana mīļā tēva, kurš no Ziemassvētku laikā tieši devās mūžībā, un vienmēr mums bija Ziemassvētkos, mēs visiemmēr ģimenei sapulcējāmies, un vienmēr tētis bija sagatavojis fantastiskus dzejoļus, un vienmēr, ka vajadzēja izpirkt dāvanas no Salaveča, viņš vienmēr skaitīja gan klusa nakts, gan svēta nakts, gan arī par šī nakti klusa, un ka piedošana nāk, un tādas ļoti, ļoti skaistas dzejoļas. Mums vienmēr sākārt aizklusināja, man par to ir tādas brīnišķīgas atmiņas no manas ģimenes, kā mēs svinējam kādreiz Ziemassvētkus. Viņi gan nebija saistīti ar baznīcu, bet viņi bija saistīti vienkārši ģimenes kopā būšanu. Un tā, bet tā no galvas smuļa nenoskaitīšu, tikai kādu, nu, kaut ko tādu, nu, nerāt no spantiņas, man negribas skaitīt. To, jā, tas laikam šoreiz nesvēt ko ēteram, bet kāds tev vēlējums tiem radiom arī klausītājiem, kuri ir tāpat kā tu, nav šeit uz vietas studijā, bet klausās mūsu mašīnās, varbūt savās darbvietās, mājās? Vēlējums varētu būt kaut kāds, nu, kā varētu būt, nebija gaidījuši vēl tā, bet lai līksmi, lai sasilda sirdi, jēs, bērniņš, tajos biežos, kad ir viss, nu, kad ir tāda sajūta, ka tu esi viens,
Un, vai arī tajos brīžos, kur ir ārkārtēji kaut kāda pienākāds mirklis, kad ir grūtums, lai tajā brīdī tieši piedzimst Jēzus bērns un tajā visā gan sāpēs, gan priekos, lai visu klāt Jēzus bērniņš un tā. Un viņa prieks un ieliksmo, lai visu pagriež Dievu godam. Cik skaisti. Paldies. Paldies tev, Gunter. Nu tad nākamā dziesma tev, jā, vai arī? Jā, varbūt jūs gribat izvēlēties kādu dziesmu? Es īsti nezinu, katrā ziņā šogad man bija tā laime būt Krečo, tieši, kur radās Betlēma. Hmm. Betlēma, un šis laiks, kad es arī konvertēsies katolieti, tā kā es zinu, ka Sarmīte zina manu gaumi, es pagājušu to, ka Sarmītei nāks svētais garš, un noteikti iedvesmos viņu uz īsto dziesmu. Jā, mēs zinām, ka mums līdzās ir brīnišķīgi cilvēki, kur dažkārt mums atgādina eņģeļus ar labiem vārdiem, ar palīdzību, un man liekas, ka es gribētu novēlēt un nodziedāt vienu tādu skaistu Ligitas Kuršas dziesmu manam sargeņģelim, un kā sveicienu Guntai, kā sveicienu visiem mūsu sargeņģeļiem. Paldies! Paldies tev par zonu! Vēlīgs no priecīgiem! Paldies! Gaiši mirdzi tu debesu lokā, kā tīrs maigi liesmojoš stārs. Pie mūžīgā valdīga truhaņā, man slavenais dvēseles sārgs. Aiņģel, kas pālido telpu, vēl ātrākā zibenīgs dārts. Steidzies pie tiem manā vietā, kuri tuvi un dārgi ir man. Tu nonāc pie manis virsēmēs, savā spožumā gaismu man nest. Ai, laime, tu kļūsti mans brālīs, mans priecinātājs, mans draugs. Aiņģel, kas pārlido telpu, vēl ātrākā zibenīgs dārts. Steidzies pie tiem manā vietā, kuri tuvi un dārgi ir man. Aiņģel, kas pārlido telpu, vēl ātrākā zibenīgs dārts. Steidzies pie tiem manā vietā, kuri tuvi un dārgi ir man. Jā, halo, halo. Jā, slavēt Kristu, priecīgus jums visiem Ziemassvētku. Priecīgus arī paldies. Jums, paldies, paldies, Benitam. Es redzat, te no Magdalēna. Jā, cik skaisti. Jā, es pēdējā mirklī, bet es vienkārši nevarēju, kā saka, nepazvanīt, jo man ir tādas īpašas atmiņas ar pašiem svētkiem, kad tādā padomu laikos, kad mācījos vidusskolā, kā Dievs uzrunāja mūsu tajā laikā visu mūsu klasi. Tā bija vēstures stunda, mēs tā ļoti drosmīgi visi nolēmām tajā dienā uz soliem nolikt katrs svecīt, aizdegt un dziedāt šo dziesmu Klusa nakts. Un kad ienāca vēstures skolotāja, mēs visi piecēlāmies un dziedājām. Tas bija kaut kāds īpašs mirklis, kas paliek atmiņā visu mūžu. Un tas ir mani stiprinājis un vadījis būt vienmēr drosmīgam, patiesam un pazemīgam. Protams, mums bija diezgan pēc tam problēmas, bet tas nav tas būtiskākais. Būtiskākais ir tas, ka palikt vienmēr kopā ar Dievu šajā mīlestībā. Jo to, ko viņš dod, to nedod neviens. Un par cik es esmu visu mūžu bijis kopā ar bērniem, un man ir mīļa šī pasaule, būt tiešām tādam kā bērnam, kā Jēzus saka, kļūstiet kā bērni.
Un tad jau viss notiek skaisti. Es daudz neaizkavēšu, varētu daudz vēl stāstīt, bet pateicība jums, ka jūs esiet Radio Marija. Pateicība Sarmītei, pateicība visiem labas gribas cilvēkiem, kad mēs varam būt kopā ar Jēzu brīvi, priecāties, ka mums nav jāuztraucās, un tā ir liela žēlstība. Man ļoti gribētos, kad jau ir vēl laiks nodziedāt Tirpenīša Ziemassvētki. Jā, bet Benita, tavs vēlējums Radio Marija klausītājiem, tiem, kas ir šajā brīdī? Tiem, kas šajā brīdī es novēlētu no visas sirds būt klusumā, ieklausīties savā sirdsbalsī, jo Jēzus runā klusumā. Un tas ir īpašs mirklis katrai dvēselei, kas saklausa to, šo lielo noslēpumu, šo brīnumu, ko Dievs ir nes mūs pasaulē, lai mēs taptu par īstiem Dieva bērniem un nestu šo gaismu tur, kur tā ir vajadzīga, lai mīlestība piepildu visus radio klausītājus, visus brīvprātīgos, arī tie, kas ir grūtībās. Mīlestība uzvar visu, lai Dieva mīlestība piepildīta ir šie svētki un jaunais gads. Laimīgu visiem. Mīš, paldies. Paldies, Benita, paldies. Tad lai cirdsenīši Ziemassvētki. Dzieci cenītis aizkrāsnē, nāc puizīt mātes azotē, ak, neprasī nav maizītis, skat tur laukā zvaigznītes. Lai citiem rīkstiņš pīrādziņš, mums lūk tur logā mēnestiņš, tāds mīļš balts apaļš mēnestiņš, tik spoži citiem nespīd viņš. Beidz raudā dēliņ rimsties, nu es tad ko jauku stāstīšu, mēs runcī ratos iejauksim, uz mēnestiņu nobrauksim. Tur būs tev spūžas spēlītes, būs runcim zelta pīlītes, tevi dusi drapšautnīti, un vēl ar zeltā gailīti. Piesāniem būs tev zobentiņš, un rokās ar kāds karociņš, miens pusē tās mērts mazotē, kāds ir cienītis aizkrāsnē. Skan Radio Marija. Cienījamie Radio Marija Latvija klausītāji, vēl līdz 5. janvārim mums ir iespēja izteikt savu viedokli, parakstoties par apturētā notariālā likuma atsaušanas ierosināšanu. Būsim aktīvi un dosimies parakstīties par ģimenes vērtībām. Vai tu, mīļo klausītāji, jau esi parakstījies par referendumu ģimenes aizstāvībai? Latvijas bīskapu konference aicina parakstīties, lai apturēto notariāta likumu varētu nodot tautas nobalsošanai referendumā. Lai tas varētu notikt līdz 2024. gada 5. janvārim, kopumā jāsavāc 155 000 parakstu.
Laika, kā redzams, ir ļoti maz tikai līdz 5. janvārim, un cik mums ir zināms, šobrīd ir parakstījusies tikai niecīga daļa no nepieciešamā skaita. Bet mēs varam saņemties un apzināties arī savu pilsonisko atbildību, arī atbildību aizstāvēt kristīgās vērtības un Dieva noteikto ģimenes definīciju. Iespēja parakstīties ir nodrošināta klātienē pašvaldības noteiktās vietās un laikos, arī brīvdienās un svētku dienās, līdziņemot pasi vai ID karti. Mīļā klausītāji, pamudiniet arī savus līdzcilvēkus. Savukārt, ja kāds veselības stāvokļa dēļ nevar ierasties, var pieteikt, parakstīties šo cilvēku mājvietā, iesniedzot atbilstošu iesniegumu jebkurā parakstu vākšanas vietā. Visas parakstu vākšanas vietas norādītas Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā cvk.lv. Tavās rokās ir vēsturiska izvēle. Piecelies. Aizstāvam ģimenes vērtības un Dieva noteikto vīziju par to, ko ģimene nozīmē. Vienkāršie gani dzirdēja eņģeļa balsi un atrada savu jēru. Gudrie redzēja zvaigznes gaismu un atrada savu gudrību. Godināmais bīskaps Fultons Šīns. Radio Marija Latvija komanda tev novēl skaistu un svētīgu šo Ziemassvētku laiku. Jā, Radio Marija klausītāji. Neliela tehniska aizķeršanās, bet mēs esam kopā ar tevi šajā brīdī studijā un pulkstens mums rāda 11:06 minūtes kopā ar tevi. Tad atkārtošu esmu es Aija Votiņa, blakus man ir Sarmīte un Regnārs. Regnārs Šenbergs. Paldies jums, ka jūs esat kopā ar mums, bet pa priekš kāds zvans. Jā, lūdzu. Halo. Priecīgu Ziemassvētkus. Hello. Jā, mēs klausamies un dzirdam jūs, jā. Dārgo Sarmīte, vispirms sveicu tevi vēlreiz šais taktos Kristus dzimšanas svētkos. Un gribu tev pateikties par tiem 26 gadiem, kurus mēs esam pavadījuši tiešā kontaktā. Un gribu tev pateikties par tiem skaistajiem Ziemassvētku vakariem, kad tu apmeklēji mani mājās, kad tu sniedzi savus koncertus. Sākumā tu biji viena, un tad pievienojās Regnārs. Mīš, mīš, paldies jums abiem par šiem apmeklējumiem, par šiem skaistajām atmiņām, kad mēs visi trīs kopā dziedājām šīs skaistās kunga dzimšanas dziesmas. Un novēlu, lai tev arī vēl turpinātos tikpat skaisti apmeklējumi pie citiem, vecāku gadu gājumu cilvēkiem, un lai tu tādu pašu prieku nestu arī vēl daudziem citiem. Un ļoti novēlu tev skaistus turpmākos gadus un jums abiem. Un es vēlētos, lai tu nodziedātu man šo, jūs abi nodziedātu. To manu mīļāko Ziemassvētku dziesmu jūs ticīgie nāciet. Un tevi sveic, tu jau zini, kas tā ir. Scholastika. Skaidri, paldies, Scholastika, paldies sirsnīgi par šo zvanu, par šiem labajiem vārdiem. Un tiešām bija skaists laiks, kad mēs tuberkulozes slimnīcas kapelā svinējām diezgan tādas skaistas mises un ļoti apmeklētas mises. Paldies par rūpēm,
Paldies, ka tu arī šo kapelu izlūdzi, varētu teikt, jā, un tā, paldies. Nu tad, jūs ticīgai nāciet, un paldies, un priecīgus svētkus! Jūs ticīgie nāciet, gavīlējiet priekā, ak nākdami nāciet uz Bētlemi. Raugāt šo bērnu, kas par mums ir dzīmis, ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, šo ķēniņu. Tu dievišķais dzimums, debes tevā sūtīts, tu mūžīgās gaismas svēts lolojums. Dien, ko būs visi, teiksim viņa slavu, ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, šo ķēniņu. Ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, ak nāciet viņu pielūgt, šo ķēniņu. Venite adoramus, venite adoramus, venite adoramus, Domino. Šī skanēja apsveikuma dziesmas holistikai, tad mums ir vēl kāds, kāda īziņa, ko mēs esam saņēmuši, un tā ir Ilze no Siguldas. Sveiciens Kristus dzimšanas svētkos, bet viņa vēlas pateikt paldies visai Radio Marija ģimenei. Sveic arī diakonu Gati ordinācijas gada dienā, un ir arī dzējoļa rindas. Ziemassvētku zvaigzne, lai pār visiem mirdz. Miers, lai ir virs zemes, miers iekš katras sirds. Un Ilze lūdz nospēlēt dziesmu, tā gluži nebūs Ziemassvētku dziesma, bet Jēzus ir miera karalis, miera princis, un lai skan Jēzus miera princis, un lai viņš sargā visus ļaudis un attālina kara šausmas. Īstām. Kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš slava, alleluja! Kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš slava, alleluja! Jēzu, miera princis slava, alleluja! Jēzus, miera princis slava, alleluja! Kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš slava, alleluja! Kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš slava, alleluja! Jēzu, miera princis slava, alleluja! Jēzu, miera princis slava, alleluja! Ilze, ceram, ka šī bija īstā dziesma, bet tā ir vienīgā, kuras var iedomāties. Mums vēl arī raksta Sandra par to, ka viņa mūs klausās un priecājās dzirdēt mūsu balsis. Paldies, Sandra, par tavu zvanu. Arī tu esi bijusi paldies mūsu radio ēterā. Bet tagad vēršos pie Regnāra, Sarmī, tava vīra. Kas tev ir Ziemassvētki un ko tev šie svētki nozīmē un kādas atmiņas, varbūt kaut kas interesants, ko tu varētu pastāstīt? Jā, es varu pastāstīt, ka es Ziemassvētkus esmu svinējis, cik es sev atceros,
Un, protams, kad pēcēs laikā viņa nebija oficiāli svētki, un viņš nācās tā svinēt mazliet paslēpus. Un vienmēr mājās bija iglīte, un bija svecītes, un vīnums svecītes. Un priekš manis tas ir tāds laiks, ka tu pavēlc svītu, jeb daudz punktus, un paskaties, kas ir šī gadā izdarīts, kas ir paveikts, vai ko gribētos vēl paveikt, un ieplānot kaut kādas lietas uz nākošo gadu, un tas ir tāds atskaites punkts. Un man šādi atskaites punkti ir tā kā divi. Viens ir dzimšanas diena, kas ir man vasarā, un tas ir Ziemassvētki. Ja. Un Ziemassvētkos, protams, ir tradīcijas, ko mēs zinām, mums ir eglīte, mums ir mielasts, un ir tāda īpaša atmosfēra, tāda īpaša gaisotne, kas valda. Un man īpaši patīk, ka, ja Ziemassvētku dziesmas dziedā, tas liekas no kaut kas tāds interesants, emocionāls, tāda specifiska pieredze. Ja. Nu, lūk, nu, apmēram tā. Paldies. Tad mums arī kāds klausītājs raksta, paldies Sarmītai, Regnāram, Aijai un Dieva svētība diakonam Gatim. Paldies visam Radio Marija kolektīvam. Es arī gribu teikt paldies visiem Radio Marija brīvprātīgiem, jo Radio Marija kolektīvs ir plašs. Un paldies arī tev, klausītāji, ka esi kopā ar mums. Un tālāk īziņā ir rakstīts, jūs mums esat ļoti vajadzīgi. Paldies par jūsu kalpojumu. Paldies. Lai skan tad nākamā dziesma. Radio Marija klausītāji, mēs vēl kopā ar tevi būsim 15 minūtes un pulkstens 12. Tad tu varēsi piedalīties svētajā misē. Šodien ir mēneša 26. datums un translēsim to no pasienas svētā Dominika baznīcas. Tad vēl 15-14 minūtes vari mums zvanīt, sūtīt savas dzējoļu rindas, nolasīsim mēs tās ēterā, vai arī vari piezanīt un pats tās nolasīt, veido ēteru kopā ar mums. Regnārs jau pieminēja, ka Ziemassvētki, protams, saistās ar šīm skaistajām Ziemassvētku dziesmām, un mums tiešām arī šajā gadā un katru gadu mums sanāk tā, ka, nu, puse no Ziemassvētku svinēšanas sanāk dziedot, paiet dziedot, un mums pat ir tā, ka nu, kura tad būs šī gada tāda topa dziesma, man jau māsa atsūtīja laicīgi, un saka, tev uz Ziemassvētkiem jāiemācās šī dziesma, es saku, labi, mācīsimies, un, nu tā, un tad es arī gribu sirsnīgi pateikt arī savai māsai un mātei Marijai un Rafaelam un visai ģimenei, paldies par šiem skaistiem svētkiem, un tad, lai izskan mūsu šī gada tāda kā topa dziesma, bet pirms tam ir zvans, ja? Jā, slavēts Kristus. Sveicināti, Radio Marija. Ir Radio Priecīgu Ziemassvētkus. Priecīgu Ziemassvētkus, mēs šeit Gintis no Butnieku novada. Skaisti. Es gribēju novēlēt mūsu visiem priesteriem Jurijam, kurš ir svētā jura ordinieša un humora. Jo mums viņa veseli pieci, es zinu, noteikti priesteri, arī mums Valmieras draudzes prāvas Jurša Kapars, un īpaši arī Juri Krisson, jo kura svētās misa translējumas gaida ļoti pirmdienās, jo vēl bija laiks, ka viņš vadīja, izklausījās, ka tikai viņš viens pats, un viena kundze dziedāja baznīcā, plusumā izskanēja viņas balss, un viņš vadīja šo dievkalpojumu, un tiem man bija ļoti mīli. Mīļi šie dievkalpojumi. Bet kā man Ziemassvētki, es neesmu tādā kristīgā ģimene audzis, un man nācās visu laiku kļuvu par kristieti, bet man atceros bija magnetofona lentē Boniem dziesma izlases 80. Gadu sākumā. Un arī jūs jau tikko nesen nospēlējāt tikko šo mazo bundzinieku, un arī šī dziesma bija ļoti mīla Boniem izpildījumi, viņi to daudzbalstīgi dziedāja. Little Drummer Boy. Bet es man arī ļoti mīļu podziedātājs Daido. Nesen par Ziemassvētkiem veltīt dziesmas pretīs, nezinu, viņas nosaukumu. Jā, tā, tas ir tā. Jā, paldies. Paldies jums par jūsu zvanu un priecīgus jums arī Kristus dzimšanas svētki. Šodien mēs svinam otros Ziemassvētkus. Lai svētīgs jums ir šis laiks. Jā, paldies.
Paldies. Jā, starp citu, es šorīt ticēsi vai ne, bet šorīt braucot vilcienā man gribējās kaut ko ritmisku un arī es uzliku Bonijai dziesmu. Es domāju, nu jāpaklausās. Jā. Nu, mazo buncinieku mēs nodziedājam, bet nu Gintam es domāju arī šī dziesma patiks. Nu, tad lai... Uz sprīdī atstāj visas mokas par mums šai pasaulē, kura karo vien Kristus sudrabainās rokas. Nakts tumsā bezgalīgi staro, vien Kristus sudrabainās rokas. Nakts tumsā bezgalīgi staro. Nevienā ēnā nepiesūgās šodien kā miglā, kurā garo, jo Kristus sudrabainās rokas. Nakts tumsā bezgalīgi staro, jo Kristus sudrabainās rokas. Nakts tumsā bezgalīgi staro. Un viss mums veicās, viss mums sokās, un dvēslī krūtīs pavasaros. Kad Kristus sudrabainās rokas, nakts tumsā bezgalīgi staro. Kad Kristus sudrabainās rokas, nakts tumsā bezgalīgi staro. Uz brīdī atstāj visas mokas par mums šai pasaulē, kurā karo. Vien Kristus sudrabainās rokas, nakts tumsā bezgalīgi staro. Vien Kristus sudrabainās rokas, nakts tumsā bezgalīgi staro. Paldies jums par jūsu duetu, radio klausītāji. Mēs ar tevi kopā vēl būsim 10 minūtes, tā kā izmanto šo iespēju. Ilze no Siguldas raksta. Paldies, sirsnīgs ēter šorīt. Paldies jums abiem, ka esat kopā šeit ar mani studijā, kad varējāt piecelties, bet es saprotu, jūs jau bijāt no rīta dievkalpojumā, tā kā dieva vārdu sirdī, tad esat pie mums. Nu, tad mēs varbūt izmantosim šo iespēju, radio klausītāji, tad piezvani un varbūt Sarmīte varēs atrast kādu dziesmu, kas tev nevis atrast, bet varēs nospēlēt to Ziemassvētku dziesmu, kas tev patīk. Izmanto šo iespēju vēl dažas minūtes, bet kamēr Sarmīte meklē savā dziesmu, vācelē nākamo skaņdarbu, tā tev ir ļoti plaša, Sarmīte. Tad es atkal atradu kādas rindas, un mums Ziemassvētkos bieži vien nevien sniegsnieg, bet arī lietus līst, un interesanti, par to ir minējis arī dzejoļu autors, gan nav zināms. Šovakar, kad rotaļīgi aiz loga lietus lāsis krīt, novēlu tev Ziemassvētkus brīnumainu sagaidīt. Un nebēdā par pazudušo sniega segu, kas mūsu dvēseles var sasildīt, jo īstā svētku noskaņa tikai mūsu sirdī mīt. Tas, jā, šīs dzejoļa rindas autors, diemžēl, ir nezināms, bet laikam jau arī būs pamanījis to, kad Ziemassvētki mums reizēm ir sniegotie un priecājos, kad arī kaut pagājušnedēļ sniegs nokusa, tomēr Ziemassvētku vakarā jau dienu pirms tam atkal sāka lēnām snigt
nu, šodien atkal kūst nost, nu, tādi mainīgi laikapstākļi pie mums šeit Latvijā ir. Bet Sarmīte par to laiku ir atradusi nākamo dziesmu. Sarmīte, es tikai visu laiku šeit dainoju, bet kā ar tevi kādu Ziemassvētku dzejoli? Ja man jāpelna Ziemassvētku dāvariņa, es vienmēr nodziedu, protams, labāk. Un arī nākamo dziesmiņu es gribēju, man nav tā melnā lūkšana grāmatiņa, bet vienu dziesmu, ko es gribētu veltīt savai mīļai Latgalei un nu, varētu arī dziedāt klausītāji Latgalei studijā, ne mājās pie saviem radioaparātiem. Eņģeļus mēs dzērdējām, spūžu gaismu redzējām, Rīkā viests mums skanējā, sirdis līksmās dārējā. Glorijā, in excelsis Deo, glorijā. In excelsis Deo. Mīlīgoni, sakit mums, ka šī prīkā nūslapums, kol mī toli atbalsoj, dzīsmu leiksmu varenu. Glorijā, In excelsis Deo, gloria, in excelsis Deo. Nocit redzīt Betlēmē, kūtī lūpus sīlētē, Bjarniņš dūs viskaistokais, visu ļaužu pestētojs. Glorijā, in excelsis Deo, glorijā, in excelsis Deo. Ceļus krītot pīlūksim, viņu sirdīs izlēksim, debes tavā dobunā, zemē nu ir nūdūtā. Glorijā, in excelsis Deo, glorijā, in excelsis Deo. Paldies! Radio klausītāji, vēl rīt pēdējās minūtes šī brīža ēterām un tad atgādinu, ka pulkstens 12. Svētā mise būs no pasienas Svētā Dominika baznīcas. Sarmīte, nu tad varbūt kaut ko tādu noslēgumā, ko varētu cilvēki atvērt savus dziesmu grāmatiņas un dziedāt līdz kopā ar mums. Jā, vai nu es... Jā, Tad radio arī klausītāji, paldies, kamēr Sarmīte meklē šo dziesmu, ko kopā ar tevi nodziedāt, tad saku jums paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā stundā, paldies, ka bijāt kopā ar priesteri Jāni, mūsu radio direktoru, arī katehēzē un arī Lilija saka paldies un ka prieks bija dzirdēt priestera Kārļa Miķelsona balsi. Jā, lūdzu! Vai Sarmīte, lūdzu, nevar nodziedāt, jūs ticīgi ienāciet?
Mēs jau, sarmīt vārds te, mēs jau... Jūs aiziesiet. Jā, mēs dziedājām vienreiz šo dziesmu. Es atvainojos. Oi, nē, nekas, pagaļ. Bet ēterā izskanēja tika nodziedāta. Jā, bet bija, paldies. Bija. Tad, pierējais jau esat... Un sarmītē liels, liels paldies. Viņam vada svētdienās roža kronīti, jā? Dažkārt radio studijā? Dažkārt, jā. Jā. Ļoti, ļoti skaisti un ļoti patīkami, sirdī aizkusinojoši lūdās. Divas reizes mēnesī noteikti. Jā, sveiciens un sveiciens Aina jums un visiem darbiniekiem, lai Dievs stāv jums klāt par jūsu labo vērtīgo darbu. Ardieviņu. Ardievu. Paldies, Ardievu. Sarmīti, pagaidi, lai to slavāts Jēzus Kristus. Paldies par dziesmu latgaliešu valodā. Ziemassvētkus nosanēju Latgalē un Stinienas draudzē. Visu gaišu. To rakstavīja. Paldies. Jā. Tad, lai skan tava izvēlētā dziesma un paldies Radio Marija klausītāji, kad atbalsti mūs arī ar savu ziedojumu, jo pateicoties tam, mēs arī varam būt šajā brīdī ēterā un varam skanēt, tas ir mūsu kopīgais radio. Neviena Radio Marijas Latvijas komandas un neviena brīvprātīgo, bet visu mūsu kopīgais radio. Sarmī, tad pēdējie tādi novēlējumi radio klausītājiem un atvadu dziesma. Jā, paldies, Aija, par uzaicinājumu šajā rītā. Es tiešām ar prieku piekritām un man liekas, ka būt tādā lūkšanu noskaņā kopā ar klausītājiem, kā man gribas teikt ar Radio Marija draudzi. Paldies arī par jūsu zvaniem, par to, ka jūs klausaties, un es pieļauju arī, ka jūs dziedājāt, dungojāt līdzi. Lai šis Ziemassvētku prieks nebeidzas šodien, nebeidzas rīt, lai tas turpinās visā nākamajā gadā. Un ar tādu bērna paļāvību, bērna prieku sagaidīt katru jaunu dienu, ko Dievs mums dāvā. Un arī dziesma, ko es gribu novēlēt. Vienkārši, pati vienkāršākā, jūs bērniņi nāciet, un Dieva priekšā mēs visi esam kā bērni. Būsim tādi, un ko Regnārs novēlēs? Jā, es novēlētu jums dzīvot harmonijā. Es saprotu, ka ir visādas lietas, bet vienmēr jāsabalansē starp garīgo un fizisko pasauli. Un, ja jums būs harmonija, un veselē būs miers, tad jau arī viss būs kārtībā. Un es vakar saņēmu apsveikumu no māsas Mēnardes, kas šajā brīdī ir Polijā, tādēļ mums arī neskanā raidījumi, ko viņa vadīja pagājušā sezonā, bet viņa man novēlēja Ziemassvētkos, un to es vēlos arī tev, radio klausītāji, novēlēt, lai Jēzus bērniņa, lai bērniņa Jēzus mīlestība ir tavs spēks un prieks, lai Dieva mīlestība piepilda un sasilda tevi. Jūs, bērniņi, nāciet ar priecīgu prāt, piesīlītes Betlēmē visi nu klāt. To prieku, lai katrs no sirsniņā jūt, kad debesu tev savu dēlu mums sūt. Ak, eita tur, kūtē piesīlītes ar, piesveicītais gaismiņas skatīties var, ka autiņi tīri tur bērniņu sēc, par eņģeļiem jaukā guguļo turēc. Tur guļ viņš ar bērni uz salmiem un sien, tu Jāzeps un Marija skatā ar vien, tur ganiņi ienāk un ceļos tiek rīt, un gaisā dziet eņģeļi Dievs pie jums mīt. Ak, mētieties ceļos, kā gani ir jūs, un salīciet rociņas pateikties būs, un līksmojiet priecīgi eņģeļiem līdz, mēs mīlējām tevi.
sveidīgas sautīgas tīds, ko dosim mēs bērni, ko dāvāsim tev, ak saņēmus pašus par dāvanu sev. Tu negribi man tas, ko pasaulē dot, bet sirdī ir šķirstu, kas godu tev dot. Un vārds tapa miesa un dzīvo... Radio Marija Latvija, patvērums Dievā, 24 stundas diennaktī.